Sprādzienu skaņas un melni dūmu stabi kļuvuši jau gandrīz par ikdienu Libānas galvaspilsētas Beirūtas iedzīvotājiem. Vietējie mediji arī šodien ziņo par vairākiem Izraēlas gaisa spēku uzlidojumiem Beirūtas centrālajā un dienvidu daļā. Cietis arī kāds dzīvojamais nams netālu no Libānas parlamenta ēkas. Šis ir pirmais Izraēlas uzlidojums tik tuvu Beirūtas centram kopš konflikta sākuma. Izraēla uzlidojumus veikus arī citvieta Libānā. Situācija arvien bīstamāka kļūst arī Libānas dienvidos. Tur Izraels armija izdevusi evakuācijas rīkojumus arvien lielākam skaitam reģiona iedzīvotāju. Šobrīd tas attiecas jau uz vairāk nekā 70 apdzīvoto vietu iedzīvotājiem. Jaunajā pavēlē daļa ciemu ir pat 40 km no robežas, kas liecina par Izraels armijas uzbrukumu pastiprināšanos. Kaujinieku grupējums Hizbullah apgalvo, ka tam izdevies apturēt Izraels armijas mēģinājumu iebrukt Libānas teritorijā. Par konfliktu starp Hizbullah un Izraēlu izteicies arī Eiropas Savienības augstais pārstāvis ārlietās Josep Borrells. Viņš intervijā Spānijas telekanālam RTVE norādīja, ka neviena no pusēm nav ieklausījusies brīdinājumos neeskalēt situāciju. Tāpat viņš norādīja uz vienotības trūkumu Eiropas valstu vidū šī konflikta risināšanā. Problēma, ko Eiropa piedzīvo šajā konfliktā, ir vienotības trūkums. Ukrainas gadījumā mēs esam daudz vienotāki, kas ļauj sniegt svarīgu atbalstu pretoties Krievijas iebrukumam. Taču attiecībā uz karu tuvajos austrumos ir valstis, kas vēsturiski iemeslu dēļ vēlas dot Izraēlē ne tikai ieročus, bet arī pilnīgu visatļautību aizsardzības vai uzbrukuma darbībās. Libānu pamet arī ārzemju pilsoņi. Spānija nosūtījusi ārkārtas reisus, lai evakuētu vairāk nekā 500 savu pilsoņu. Līdzīgus reisus organizē arī Vācija, Krievija, Lielbritānija, Nīderlande un citas valstis. Austrālija aicinājusi tās pilsoņus pamest valsti, kamēr Beirūtas lidosta vēl darbojas. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.